Labvakar, Radio SVH klausītāji, labvakar visi, kas pulcējušies šeit viesmīlīgajās Brīvdabas atpūtas parka Eglē telpās un arī ārtelpās. Arī šovakar, kā jau katru otru dienu, arī turpmāk līdz pat septembra beigām, šeit notiks vienreizējs sarīkojums no 7 līdz 8, patiešām vienreizējs. Un šovakar uz skatuves aiz priekškara viena no latviešu alternatīvā roka spilgtākajiem pārstāvjiem, Par to, vai viņi ir alternatīvā roka pārstāvi, uzzināsim vēlāk vairāk no paša Jura. Bet jūs jau redzat un dzirdat uz skatuves vieni no labākajiem. Juris Kaugulis un viņa Dzelzs Vilks. Juri, vai ir kāds laiks, kad tev nevajag zvanīt diennaktī? Jā, agri no rītiem. Tas... Tad tu guli? Nevienmēr guļ, bet tad nevajag zvanīt. Ko tu dari no rīta? Eju pastaigās, vēroju apkārtni, man blakus ir mīļa cilvēki, un tā mēs visādīgi daramies. Mans draugs Māris Ozols no rīta mostas piecos, un viņš ir pianists. Viņš spēlē klavieres, tu, ne? Tik ātri, ne. Tas ir pārāk agri. Jā. Man interesē, vai klātesošie lielākoties ir tie ļaudis, kas nākuši klausīties Dzelzs Vilku, vai nākuši iedzert limonādi, vai abas kopā? Kurš par Dzelzs Vilku? Eju! Veči, jūs redzat pamatā dāmas? Laikam uz Mārci atnākušas paskatīties, jā? Jā, tā ir.
Jā, dzelzs vilks šo... Vēl mums Normundi ir arī Kārlis. Kārli. Pēdējā laikā ir ļoti daudz apskatīties, jo mēs paši uz viņu koncertā skatāmies bieži. Bet viņš tā nosits nolikt, lai pārāk daudz acu nebūtu jāpievērš. Nu, mums jā. Jārūpējās arī par sevi. Jā, ja viņš stāvēja te priekšā. Manā priekšā, tad tas būtu pārāk nežēlīgi pret viņu. Pret mums. Pret jums, jā. Jā, nu, protams, dzelzs vilks šis vārdu salikums ir krietni sen jau zināms, jau kopš 92. Gada. 91. Gada, šogad 20 gadu dzelzs vilkam neizskatās, ka jūs varētu būt tik pieredzējis, tomēr tas tā ir. Pirmajā albumā jūs pārstāvējāt death metal žanru. Es pirms tam ierunājos par alternatīvo roku un tad arī sapratu, varbūt, ka esmu kļūdījies. Tomēr mirušajās kājās jūs bijāt īsti death metal pārstāvi, tagad esat mainījušies nu, kaut kas starp indie roku, indie popu, pop mūzika pat varbūt jūsos ir. Kā tas nākas, ka jūs mainījāties 90. Gadu vidū? To jautājumu ir tā kā padaudz. Jāatbild. Nē, tas jautājums tas kā, tā kā ar laiku nobīt, tāpēc, ka tas jau ir sen noticis un par to var mierīgi runāt bez sāpēm vai bez kādiem pārdzīvojumiem. Cilvēks mainās, viņš aug, viņam kaut kas notiek, pēkšņi viņš izdomā, ka viņa gariem mati vairs viņam īsti nepiestāv un tā kā viņš dziedās, viņš to vairs fiziski nevar izdarīt, jo viņam ir kaut kādas citas lietas un viss mainās visu dzīvi un jā, tā ir notika ar dzelzs vilku. Ar tevi jau notiek ik pa brīdim aizvien vairāk interesantu notikumu. Tas ir mums visiem, ko mēs esam tādiem. Gribēju iepriekš minēt, ka nav jūras kaukuls un dzelzs vilks, bet ir vienkārši grupa dzelzs vilks. Dzelzs vilks. Jā. Bet tu biji tas, kas aizsāk to visu Tumšupē pie Rīgas. Mālpils Tumšupē, jā. 80. Gadu beigas mēs ar Juri tur arī iepazināmies jā. Uz vienu no durvju konkursu skatuvēm. Tas vēl durvis. Bija ātrāk, vēl ātrāk tas bija. Vēl agrāk, jā. Jā. Jā, bet šodien jūs repertuāri esat iekļaujuši arī kaut ko no vecajiem albumiem. Gal galā 12. Albums klajā nāks šī gada, nu, otrajā pusē, teiksim tā, rudens, jā. Vasaras beigas. 11 jau ir paveikti kaut ko no mirušajām kājām. Nē, man ir vēl cits piedāvājums. Jurim esot cits piedāvājums. Jā. Vēl kamēr viņš nomaina ģitāras, gribu vērst uzmanību jūs uz to, ka ikvienam no jums ir iespēja uzdot Jurim jautājumu pat tiešo caur šo miķi. Var arī Kasparam. Tikai paceliet roku. Jā, Kasparam arī var... Kārlim un Mācim, tieši tāpat. Es gribēju par to piedāvāt. Mēs spēlēsim tagad, mēs nebijām to domājuši darīt, bet ja tu uzdevi šo jautājumu, tad mēs centīsimies nospēlēt pirmo dzelzs vilku dziesmu, kas tika atskaņot tajā pašā pasākumā, ko tu runā. Par durvību. Slodzīs pelēks vilks, ļauni gari drumām sejā, zīlē, kurām dvēsle tiks. Lielā nāve, klusums, drūts un pūstīts vilks.
Viņu asaras tam līdz. Viens no pirmajiem, vai pats pirmais dzels? Pats pirmais dzels vilka gabals ar nosaukumu Galdo vilks, ja? Jā. Redz kā, es pirms tam tieši vēroju, ko klātesošie ir saskatījuši šajā dziesmā. Izrādās tikai ritmu. Ja balerīnai viņi dziedēja līdz, tad šo viņi klausījās un daži tikai čaļi tā ritmā piesit takt, bet pārējiem tas bija diezgan liels pārsteigums. Vai tas nozīmē, ka 20 gadi ir pagājuši un no tiem laikiem vairs neviena fana? Ir Mārts atbild, jā, ir jā, caur gadiem. Vai šodien kāds ir no tiem laikiem vēl saglabājies? Tas bija baigi sen. Vai tu neesi slāps, Juri? Negrib kādu Coca-Cola? Jā. Barmen, lūdzu Coca-Cola solistam. Ļoti, ļoti rūpīgs, paldies tev. Es tik labs. Nē, šeit atpūts parkā Egle esot īpašā Coca-Cola. Ar brīnišķīgiem ledus gabaliem, pieteikot ar vienu glāzi. Četras Coca-Colas, piecas arī man. Juri, vai... Tad, kad jūs sākāt muzicēt, Kārlis pievienojas nesen, bet vai pārie trīs čaļi bija ar tevi kopā, Kaspars un Mārcis? Mārcis bija mans skolnieks skolā. Jā, no sākuma es viņu tādu iepazinu maziņu. Tā es viņu izaudzināju, tā šitādu lielu. Kaspars iepazinos Vācijā uz ielas, spēlējām, izklādējām Vācu, nu, pensionārs, nu, ar skaistu muziku, jā. Un tad mēs sākām runāt, ko īsti mēs gribētu bez šā, ko mēs patreiz tajā brīdī darām. Tad mēs izdomājam, ka mēs varētu fēnu uzspēlēt kopā. Un tas mums jau vairāk kā 10 gadus sanāk, man liekas. Bet jūs vēl esat pie tās paudzes, kas uzskata, ka tomēr, lai kļūtu par īstu pop vai rock mūzikas nav svarīgi. Mākslinieki ir jāpārzina arī tas saucamais ballīšu repertuārs. Jā, mēs... Tam jāiziet cauri. Mēs arī uz Lūs kā armija. Arī jāiziet uz ielas muzicēšanai cauri vairāk gadu. Tas ir laba skola noteikti. Man uzreiz neviļas nāk prātā sarīkojums, kurā piedalījās zelta vilks, zelta zirgs. Nu, tur dažādi saukt, tas ir UFO izdomājums mūsu grupas nosaukumam. Viņš kādreiz stāvēja un teica, tas nav nekāds zelts vilks, tas ir zelta vilks. Un tad tas ir pieķērēs, jā. Es esmu pamanījis, ka ar šādu nosaukumu grupa līdzīgā sastāvā, lai to laicinot Valēriju, dzieda ļoti pazīstamas tautai melodijas. Jā, arī tas pats, tavs dziedātās. Tas pats Juris Kaukulis, Kaspars pie simtiņiem un dzied, piemēram, kūko, kūko, dzēguzīte. Nu, piemēram. Valerijs to. To Valerijs dzied, jā. Jā, laikam, bet visādi cits jaukas dziesmas, jā, no latviešiem un visādi. Bet vēl mēs gribam tagad nospēlēt vienu dziesmu. Es aizrunājos. Nē, piedrād. Ļoti forši. Vai nav jautājumi kādi radušies? Nav. Es tikko ierozīju Leldi, un ar Leldi mēs nesam bijām kopā izrādē Dzīvnieks pilsētā. Tā bija mūsu zoopera, tā bija Kaspar ideja par zooperu. Un mēs gribam nospēlēt vienu dziesmu no zooperas. Mēs to darīsim. Pēc tam par to pašu izrādu vairāk pastāstīsim. Thank you.
dzīvēm, kas beidzās aiz palocēm. Nobijusies mīlestība aizvērtām acīm. Slīdām garām gar pieminekļiem vārdīm. Granīta šķembā. Aiznekumi, likumi, sabiedrības plikumi. Piesedziet kaunumu, ticībā, brāļi. Kapos uz solija, sēžu ar avīzēm. Lasu par dzīvēm, kas beidzās aiz palodzēm. Nobijusies mīlestībā aizvērtām acīm. Slīd man garām gar pieminekļiem vārdīm. Granīta šķembās viņa liek savus soļus. Tēvs un māte un viņa pelētās kurpēs. Dzels Vilks uz Radio Bīnes skatuves šo otrdienu atpūtas un brīvdabas parkā Eglē. Jā, nu ko mēs esam palēduši garām? Tie, kas nebija uz zoopera dzīvnieku pilsētā, tas notika nepagājušu aizpagājušu piekdienu. Jā? Pie tam ļoti eksotiskā vietā, Vidzemes tirgus paviljonā. Gaļas paviljonā. Gaļas, jā. Tas bija dabi lieliski iespēja mums darīt to, ko mēs gribam, dejotājiem darīt to, ko viņi grib. Un beigās režisori Inese Mičola mūs sakausē kopā par tādu kopēju izrādi, kas dārdēja un bija pilna ar enerģiju kustībām. Dziedātāji un spēlētāji bija tas pats, kas dejotāji un visas mainījās vietām, un tas bija fantastisks notikums. Tu dejoji? Jā, to es nosaukšu pa deju. Vai tu vari parādīt kādu soli? Nē, Mārcis noteikti. Mārcis lūdzu. Nu, piecilies. Neizvairies no atbildības. Mārcis Jūdzes, lūdzu. Mēs mēģinās ko izdarīt. Varētu lūdzu Leldu skatos uzaicināt, ja? Kas ir Lelde? Lelde ir viena no galvenām personām izrādē. Zooperā. Tas radio klausītājiem paskaidrojums, lai viņiem nav nesaprašana. Kas ir Lelde? Lelde, čau. Labi. Šodien pie manis pulkstens kā trīs zvans pie durvīm. Mēs ielēcām gultā, tas notiek starp mums. Vai tas ir man galvā? Jā, tas ir sesks. Solo, Kaspars! Jau sajūtu beigas, skan titros tavs vārds. Vai mīla bēk projām? Nē, tas ir sesks. Tajāt piecinājums. Oh, oh,
Šausti pēc drēbēm, kailuma kauns. Vai mīla bēg projām? Nē! Tas ir sesks! Un tagad solo Kaspars. Tas ir sesks! Paldies! Lielde, paldies, tavs priekšnieks mums bija brīnišķīgs. Kā... Mārci, tu biji vienreizējis. Piekratīsi tu klātesošie. Tā vien gribējās pa bočku uzsist, bet Mārcis jau aizņemts. Tur tieši tas arī tā bija speciāli paredzēts. Jā, nu, gan rīst kā Viduszemes gaļas paviljonā, tikai bez lielā gaismas šova, bez gaļām, jā? Mārcis, tu gribēji teikt? Tikai es zinu kā džekiem, nu, apnīk. Nu, tā viņi liek man dejot vienkārši, nu. Tas, bungas, tas, ka bungas ir pa skaļu, tu mēs sakam, Mārci ir laiks dejai. Tas gadās arī kādā no dzelzs. Lūk, performāncēm ārpus dzīvnieku pilsētā. Jau ir sācis gadīties. Tā kā. Vai jums patika, kā Mārcis dejoja? Arī radio klausītāji dzird, ka klātesošajiem patika. Es pieļauju, ka pie radio uztvērējiem tieši tāpat cilvēki jūsmo un varbūt pat gavilē. Mārci, tu esi topošais dziedātājs. Varbūt, ka vajag padomāt par kādu šovu. Juri. Atgriežamies pie mūzikas, pie tās, kuru tu pamatā komponē Dzelzs Vilkam, jo skatoties arī zooperas soundtrackā. Juris Kaukulis, Juris Kaukulis. Kurā vietā? Tu esi tā uzņēmis tā kā virsvadību, vai kā notiek jūsu repertuāra atlase izvēle? Soundtrackā. Es neesmu pats redzējis vēl to soundtrack. Kurā vietā tas tā ir redzēts? Jā, nu... Man tad grūti komentēt to visu, bet es gribētu par vēl kādu lietu runāt. Tā, ja varam uzreiz mesties, lūdzu, normāli. Mums tā kā drīzumā tojas viens liels pasākums, kas saucās Jaunie Jāņi, kas ir bijis vairākus gadus jau cilvēkiem apmeklējums bez maksas un ar ģimenēm. Un šogad atkal mēs to daram un notiks divi pasākumi. Viens notiks Almērā 17. Jūnijā un 21. Rīgā Andrejas salā. Un tā kā mēs aicinām visus, un tam par godu mēs nospēlēsim pāris dziesmas. Tas ir arī jūsu jubilējas gada otrais nozīmīgākais, jā? Tas otrais nozīmīgākais. Pirmais bija zaopera, un tagad ir... līgo, ielīgošanas. Mēs ielīgosim rītīgi, jā. Lai notiek. Ar trīs tenoriem, bet šodien trīs tenori īsti nav atnākuši, jo mēs viņus mēs nepazvanījām. Bet, nu, viss notiek tā kā notiek. Tā kā mēs jā. Sagatavojām īpašu dziesmu viņiem par gailīti. Un, kuram lai, lai skan gailītis, jā. Un lai viņiem. Kuram tieši no viņiem jūs to veltat? Nē, mēs vairāk tā kā to procesu, par ko mēs dziedāsim viņiem. Pagaid, mums vēl Coca-Cola nav atnest, vai es varu vēlreiz palūgt 5 Coca-Colas ar ledu? Tad mēs gaili dziesmu. Uz vistiņu, gailīts teic, kur šo naktī gulēsim. Gailīts teic, uz vistiņu, kur šo naktī gulēsim. Īsa skaisi sniegi, tālu salmu kubeni. Gailīts teic, kur šo naktī gulēsim. Cits ap gailīt, bet vistiņ gulē, vistiņas pārdus jau nolaidus. Cits ap gailīt, bet vistiņ gulē, vistiņas pārdus jau nolaidus. Uz vistiņu. Cip, cip, cip. Gailīts teica. Cip, cip, cip. Uz vistiņu. Cip. Gailīts teica. Uz vistiņu.
teicām. Uz vistiņu, uz vistiņu. Spārnus jau nolaidus, cits apgailīt, vedvisti gulēt, visiņa spārnus jau nolaidus, cits apgailīt, vedvisti gulēt, visiņa spārnus jau nolaidus, cits apgailīt, vedvisti gulēt, visiņa spārnus jau nolaidus. Es klausījos un nevarēju saprast, kurā vietā tad ir jāieslēdzas šiem trim tenoriem. Uz piedziedājumu? Uz to vietu. Vai viņi bija dejotāji domāt, kā dejotāji? Nu, tajā brīdī, kad ir tas brīdis ceļā no tās vietas, kur viņi izgāja līdz tajai sienkaudzei, ir tas klusēs, kur jāiet garām māju, tas cip, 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 cip. Tajā vietā viņi ļoti jūt tās gradācijas. Nu jā. Vai tas ir viens no skaņdarbiem, kas iekļauts tavā... Līgo dziesmu, vai kā nu bija pašas garākās naktas dziesmu izlasē? Nē, šis ir tā kā dziesma, tā kā tāds gaiss tajā visā pa vidu iekšā. Un ir tā, ka nākošu gadu noteikti būs plata rudeņa dziesmām, un šī būs tā dziesma no tās platas. Redz, kā jau esat visi jau sagatavojuši gadus priekš un domājuši pietiekam. Jā, divus. Tālredzīgi esat, jā. Jā, nu, katram no jums ir noteikti kāds blakus projekts, gan muzikāls, gan varbūt arī cits. Tu rādi uz Mārci, es nezinu, tāpēc varbūt Mārci var pastāstīt, ko tu dari ārpus dzelzs vilka. Formula 1, bro. Formula 1, esot viņi viens no mīļākajiem sporta veidiem. Pat tika pēdējā gonka manāko. Ļoti. Skatījies, jā? Nē. Jā, nu, es to visu sāku runāt tādēļ, ka man pārsteidz viens raksts kādā no internet portāliem par it kā jaunu mūsu pašu latviešu Žanu-Mišelu Žāru. Viņa vārds patiesībā ir Kaspars. Uzvārds Tobis. Labi zināms dzelzs vilka mūziķis, kur šodien ierasto 7 vai 12 elektronisko sintezātoru vietā ir paņēmis tikai divus. Kaspar, tu esi baigais vecis. Nē, man citreiz 4 ir. Tautas mūzikas projektā, kur ir tautas instrumenti, tad ir 4 sintezātori. Šeit šogad 2 ir. Es sāku lasīt par to tavu Siguldas performansu, kas notika 26. Maijā, jo nemaldos. 7. Maijā, pagājušu piekdienu. Un atklāja, ka tev ir pat pirms 10 gadiem izdots viens solo projekts ar nosaukumu Zenit Sain par dvēselēm bija. Par ko? Dvēseles, ne? Nebija, ne. Dvēseles nosaukums. Nebija nevienā vārdā, ne. Nosaukumu nosaukums lūdzu tam projektam. Vides atspūgi bija tas. Vides atspūgi? Jā. Es kāpēc par dvēselēm ienāca prātā? Tas labi tev tāds noskaņojums vienmēr ir. Kā tas nākas, ka tu esi tomēr tik ļoti cieši saistīts ar elektroniskajiem sintiņiem un viens projekts pirms 10 gadiem iespējams izdots varbūt pat lentē vai kasetē? Lentās mēs toreiz daudz rakstījām 90. Gados un vēl iepriekš visāds eksperimentus. Tā kā lentās, bet tas konkrēti par to runājot, lentā tas nav, ne. Pastāsti par to Siguldas projektu, kurā tu izmantoji vismaz 12 dažādus stroķus. Tas bija sakarā ar 10 gadu jubileju Baltam flīģelim. Mums bija iepriekš radusies ideja par tādas projekta izveidi. Nu, vienmēr jau tā ideja bijusi gaisā mazliet saslēgt visu kopā, ko es daru, bet tad tieši radās izdevība un Inēs Zagorski piedāvāja to darīt. Un es arī piekritu, nedomājot, ka tas gal iznākumā tomēr sarežģīti būs. Bet es tā domāju, ka izdevās, jā. Nu jā, Žanis-Mišels Žārs uz skatuves ir kopā ar citiem muziķiem, tad cik es sapratu, tur bija viens. Nu tāds tas uzstādījums bija, jā, protams, kad ir vieglāk, ir, ka tev aizmugurēja 5 draugi un vēl orķestrs ir kors ir, bet nu šoreiz sanāca tā, kad bija tāds pārbaudījums to darīt vienam un it kā arī viss schēma izplānot pareizi, bet bija arī video un gaismas. Pa laimē mēs kopumā tomēr bijām 3 kadrus ar savām lietām nodarbojāmies. Jo, ja tā momentā būtu šeit, tas viss jāizdara pilnīgi vienam, tad būtu tur kaut kas jāpēd. Tie, kas nebija klāt, vai ir iespēja kaut kur tavus jaunos skaņdarbus un arī to pašu projektu Zenit Sain dzirdēt?
Nu, to var tagad es tā nepateikšu. Vairāk tirzniecībā tie diski nav. Man Kaspars Zaveļaiskis prasīja, vai to nevarētu pārizdot. Un to padomāt par to var, bet kur tas būs dzirdams, to mēs nu, laika gaitā noskaidrosim. Šovakar laikam neko no tā atskaņot nevar? Nē, nu, šovakar cits, kas ir jāatskaņot, tad mēs četratā. Varbūt kādreiz radio bīnes skatūs Kaspars Topiskāps viens ar saviem sintezatoriem. Pamet zem tanka? Jā. Tad dosim vārdu Jurim, jā? Tas nekas, tanks arī ir. Tikai tanks. Latviešu elektroniskās muzikas speciālists Kaspars Tobis esiet pazīstam kā solo mākslinieks. Tas nav garš, stāstam jau beigas, viņa vēl smaida balsams pretējas. Klusēm abi bija skupstu strepēm, dumas no mūsu cigaretēm. Krēsnu ar kājām mākslīgi ādas, pulcs pie griestiem smieklais bār. Mēs pieliksam kājās un metāmies dejā, tu kliedzi un smējies mucējā. Viņa grib. Daudz Viņa grib tik daudz Meklēju izeju acīs spīt gaismēl Sieviet dejo starp jums arī plājas Perfekti veidot cēkpilns frāzes Kāpēc ar mani, kāpēc tu rāzies? Viņa grib tik daudz Viņa grib tik daudz Laika ziņā solīt šonakt nepastāvīgs laiks Cilvēk mani man rausti, man bez tevis salsti Laika ziņā solīt šonakt nepastāvīgs laiks Cilvēk mani man rausti, man bez tevis salsti Tāsam jau beigas, viņa vēl dejo Balsās vietējas, apsēdos ērtus grīdus pie trepēm Dumos no mūsu cigaretēm Viņa grib tik daudz Viņa grib tik daudz Laika ziņā solīt šorak nepastāvīgs laiks Cildi mani man rauksti, man bez tevis salsti Laika ziņā solīt šorak nepastāvīgs laiks Cildi mani man rauksti, man bez tevis salsti Laika ziņā solīt šorak nepastāvīgs laiks Cildi mani man rauksti, man bez tevis salsti Laika ziņā solīt šonakt nepastāvīgs laiks Cildi mani mar augsti, man bez tevi sal Zels Vilks. Šodien uz Radio Bīnes skatuves Briedabas, gribas teikt, estrādē, egle. Coca-Cola, redz, kur kungi, mēs varam arī nedaudz nomalkot garšīgo egles Coca-Cola. Šī ir dziesma, kas jau otro nedēļu ir Radio SVH topā pati pieprasītākā, pati populārākā, pati vērtīgākā. Viņa grib tik daudz. Pirmā dziesma no topošā dziesma albuma. Jā, droši padzerieties. Marci, kas par Kārli varbūt tev atnest? Varbūt kādam klātesošajam ir jautājumi radušies, Jurim vai kādam citam muziķim? Nav. Laikam visi esat izrunājuši jau laikus. Kas vēl šovakar ir jūsu repertuārā? Vai tas ir viss? Jūs gribat doties prom?
Juri, jūs esat gatavi vēl kaut ko nomuzicēt? Jā, nu ir pāris dziesmas, kuras mēs vienmēr spēlējam, vai tas ir rītā, vakarā, pusdienas laikā, vai kā. Kā nu, ļoti... A, ne, šito ne īstenībā. Vai tā ir par matiem? Ne, par matiem. Tev katrai dziesmai ir sava ģitāra. Kas tur vainas, tur ir kaut kas nošķimēts citādāk? Nu jā, tā ir tā īpašā lieta, dzelsvilka arī viena no īpašajām, tas ir Mārcis viena īpaša lieta, Kārlis un Kaspars, un vēl viena īpaša lieta, kas viņam katram savu lietu, man šī tā ir tā baritona ģitāra, kas skan tērts zemāk, tā ir man viena no mīļākajām. Un mēs nospēlēsim vienu sev mīļu dziesmu tagad, un tas būs, jā. Bet zin, kā darām vienu dziesmu jums mīļu, un tad otru mēs no klātesošajiem izlozēsim, kuru viņi grib, to jūs nospēlēt. Sarnāšu. Sarnāts? Jā, protams. Thank you.
Paldies! Kas tā bija par jūsu mīļo dziesmiņu? Tā bija no Sārtās Rītausas mēnesis. Jā, nu tagad mans priekšlikums varētu realizēties, ja klātesošu izvēlētos vienu dziesmu, kuru atskaņot tūlīt pat. Es domāju, ka mēs visi būtu diezgan apmierināti ar to. Es piedāvāju tā kā lielākoties ceturtā daļa, vismaz Latvijas klausās mūsu oranžajā frekvencē, tad tu saproti, uz kādu dziesmu es tēmēju. Ko pārējie saka? Oranži mati der? Ir? Meitenes, ko jūs sakāt? Nedar. Tad kam vajadzētu būt? Divanā rautais disko. Der? Nu, jā, der, acīm redzot. Tu nevar samiksēt abas kopā, lai būtu gan tiem, gan tiem. Gan arī man. Ne, mēs varam mēģināt. Uz radio bīnes skatuves šovakar Dzels Vilks. Kungu un dāmas dibena rautājus disko!
SLS vēs. Kas noteiks iegās, šeit mūs ir raudzies. Tev oranži matē, tev oranži ir viss, viss, viss. Kas noteiks iegās, šeit mūs. Radio 1 skatuves Kārlis, Mārcis, Kaspars un Juris. Zels Vilks. Ar viņiem ik viens jau pavisam drīz ielīgošanas sarīkojumās varēs tikties vēlreiz dzīvējā. Protams, vēl kādā citā ar Zels Vilka 20 gadu jubileju saistītā sarīkojumā. Paldies, ka atnācāt, paldies, ka klausījāties. Nākam otrdien uz šīs skatuves kāps jaunie censoņi. Headline un Samanta Tīna. Lai jums labs vakars. Atā.